Tikmēr valsts prezidents Andris Bērziņš ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai šokar apliecināja, ka šo lēmumu pieņēmis pats pēc savas iniciatīvas, nekonsultējoties neviena ar ābotiņu, bet pat ne ar ārlietu ministriju. Valsts prezidenta iztaujāja Kārlis Roķis. Sveicināt, prezidenta kungs! Sveiki! Jūs nosūtījāt vēstuli Krievijas pareizticīgo baznīcas galvam patriarham Kirilam, lūdzot pārcelt vizīti. Kurš ir šīs vēstules patiesais autors? Jau pēc 10. Marta šeit ar maniem padomniekiem mēs šo jautājumu apspriedām. Un faktiski jau sagatavojām arī tādu vēstules projektu. Un 17. tas ir pēc mūsu 16. marta notikumiem un arī pēc referenduma Krimā. Mēs 17. no rīta apspriežot šo te situāciju un vērtējot situācijas attīstību Ukrainā un Krievijas agresīvo rīcību ekskalējot šos te notikumus, es pieņēmu lēmumu, ka šī vizīte ir jāpārceļ un 17. martā parakstīju šo te sagatavoto dokumentu, viņš tika nogādāts ārlietu ministrijā. Kurš ieteicis spērt šādu soli, tā bija ārlietu ministrija, padomnieki, kurš tieši? Nē, mēs šeit apspriedām, vērtējot visu to situāciju, Latvijas darbību Eiropas Savienībā un šos te iespējamās situācijas attīstību, mēs paši šeit izvērtējām. Šis jautājums faktiski, 18. mums bija tikšanās ar ārlietu ministru pirms šīs te Viļņas tikšanās ar Baidena kungu. Tad mēs viņam pieskārāmies, bet tas jau bija faktiski jau izdarīts. Bet jūs varat konkrēti nosaukt, teiksim, tā šos cilvēkus, kuri tieši jums ieteica lūgt patriarham Kirilam atcelt šo vizīti? Tā bija tīri mana iniciatīva vērtēt to situāciju. Neviens no ārpus šādas nekāda reakcija vismaz tajā laikā nebija. Kāda un cik liela loma šajā procesā bija Saeimas priekšsēdētāja Solvitai Āboltiņai? Katrā gadījumā tas nebija saistīts ar šo te manu darbību. Vismaz līdz vēstules parakstīšanai nekāda konsultācijas nenotika, jo šis jautājums ir pa daudz jūtīgs, lai viņu apspriest plašāk. Un es neizslēdzu, kad ir notikuši šādas, bet tur droši jāprasa ārlietu ministram un Āboltiņas kundzei, kādi bijusi tā sadarbība. Ja es teicu, mums pirmais, kas uz ārpus par šo te situāciju tika informēts bija ārlietu ministrs, līdz tam nekādas konsultācijas vai viedokļa apmaiņa nenotika. Tas bija vienkārši vērtējot, kā tā situācija attīstās, un es droši varu teikt, ka šis bija pareizs lēmums, ka mēs pareizi novērtējam to situāciju, ka viņa tomēr attīstīsies ļoti strauji un negatīvi, un ka tas bija jādara. Tad, citiem vārdiem sakot, Āboltiņas kundze nekādīgi šo lēmumu pieņemšanas procedūru nav ietekmējusi? Nav nekādā veidā. Bet kādēļ tad viņi saka, ka bet arī viņi... Es neizslēdzu viņas labos nodomus, bet šī te vēstule katrā gadījumā no manas puses nav saistīta ne ar vienu ietekmi no ārpuses. Vienkārši saprotot tās situācijas nopietnību un negatīvu attīstību, tāds lēmums tika pieņemts. Vai bija iespējams vizītes datumu atstāt nemainīgu, bet tomēr no tās programmas izslēgt politisko daļu un Kirila uzņemšanu augstākajā politiskajā līmenī? Tāds netika apspriests. Vienkārši vērtējot šo te situācijas attīstību, ka nav labākais laiks šādai vizītei. Bet kāpēc netika apspriests šis jautājums? Jo. Tāpēc, ka tika novērtēta tā situācija, es saku, ja mēs pavērtējām pirms referenduma, redzot šos te referenduma rezultātus Krimā, mans lēmums bija viennozīmīgs, ka jādara ir nekavējoši, tāpēc arī tas notika 17. marta rītā šajā pašā telpā.
Kā jūsuprāt, pēc šīs vēstules nosūtīšanas jūtas Latvijas pareizticīgie, no kuriem liela daļa ir krievvalodīgi, vai tas nav spļāviens viņiem sejā? Es nedomāju tā. Es uzskatu, ka pareizticīgo baznīca dara ļoti labu darbu. Mums ir ļoti laba sadarbība. Un ka šis solis neietekmēs ne mazākā mērā Latvijas pareizticīgo baznīcas darbību un attieksmi pret Latvijas valsti. Bet vai šajā gadījumā tas tomēr neveicina zināmu šķelšanos sabiedrībā? Nedomāju. Nesen sabiedrībā jums izskanēja aicinājums atstāt ieņemamo valsts prezidenta amatu. Vai jums pašam nav sajūta, ka šobrīd notiek kaut kāda pret jums vērsti aizmugurēji procesi, lai jūs diskreditētu un panāktu pozitīvu balsojumu par jūsu atcelšanu no amata Saeimā? Es domāju, ka tas ir tikai normāli, ka politikā tā cīņa notiek, un es tur neredzu neko pārmērīgu vai pārsteidzošu. Un, protams, viss ir sevišķi par to hokeja spēli. Uzaicinājums no mūsu olimpiešiem, kas spēlē abās pusēs. Šeit tur spēlē Latvijas un Ukrainas komanda. Es uzskatīju par savu pienākumu arī atbalstīt šo Ukrainas komandu savu klātbūtni. Tur bija tieši Ukrainas komanda. Es uz tām lietām skatos savādāk, tas ir kāda, kā katrs grib to izmantot, protams. Bet inteliģences vēstule, kas bija nesen izskanēja, aicinot jūs atkāpties? Tādā ziņā tas ir labi, ka katrs izsaka savu viedokli. Un tas man ir dod ar iemeslu domāt, kāpēc tādi viedokļi tiek izteikti. No acīm redzot, es tomēr nestrādāju pietiekam ar visām mūsu pārstāvētajām cilvēku grupām, lai viņi saprastu to, ko es domāju. Jo mans mērķis nav iegūt politisko popularitāti. Mans mērķis ir tomēr sasniegt kaut kādu rezultātu, lai Latvija virzītos uz priekšu. Un ir sevišķi šajā te saspringtajā laikā, kad bailes ņēmuši virsroku, un man šķiet, jebkura darbība, kas šīs bailes palielina, nenāk par labu. Un es aicinātu tomēr būt aktīviem šajā laikā, un būt aktīviem arī ne tikai kritizējot, bet dodot savus padomus, savus priekšlikumus, kā attiecīgi vajadzētu rīkoties.